Liela daļa pasaules šādi pie datora ekrāna pavada gan savas darba stundas, gan arī izklaidējas. Drīz tas viss var vienkārši būt ar šādu krustu pāri, jo ir akta nolīgums, kuru vēl gan, protams, ir jāratificē, un par to runā visi, ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Šodien arī mēs par to parunāsim. Vai tu gribi būt ierobežots? ACTA, jeb viltošanas novēršanas tirdzniecības nolīgums, ir starptautisks nolīgums, kura mērķis ir pasargāt intelektuālo īpašumu un tā radītājs pret nelegālu tā satura pavairošanu un piesavināšanos. Nolīgums paredz, ka dalībvalstis savstarpēji atzīs patentus, kontrolēs viltotu preču pārvietošanu, kā arī noteiks krimināla atbildību par intelektuālā īpašuma tiesību pārkāpumiem valstīs, kurās tas vēl nav noteikts. Likumsargi pēc savas iniciatīvas varēs sākt kriminālu procesu par intelektuālā īpašuma tiesību neievērošanu arī bez šo tiesību turētāju iesniegumu. Kāpēc tad tu esi pret to? It kā, loģiski domā, ka tā ir sakšana, tāpat kā paņemt naudu no cita maka, it kā. Nē, tas nav gluži viens un tas pats. Jo, piemēram, principā jēdziens zakšana nav īsti attiecāms uz digitālo vidi, jo nozogot kaut ko, tiksim, satura radītājiem, tas nepaliek mazāk, tiek radīta kopija. Tas būtu viens, bet otrs, par ko es un citi kolēģi, mēs nekad neiestājāmies par tādu aktu zakšanu. Mēs iestājāmies par taisnīgu atlīdzību autoram par tiešo apjotu autortiesību pārstāvju organizācijas. Šobrīd, piemēram, ja es esmu nofotografējis bildi ar savu iPhone, ielicis Facebookā, 50 cilvēki šo ziņu ir nošērojuši tālāk, un man nav nekāda pretenzija, lai viņi to dara. Man pat patīk, ka viņi to dara, jo tas ir skaists Rīgas skats. Jā. Tad nākotnē viņi to nedrīkstēs darīt, vai arī viņi to nedarīs, jo viņi baidīsies, jā, kad varbūt tā bilde ir aizsargāta ar kaut kādām tiesībām. Tas ir viena šķautne, jā, tā vietā, lai mēs ietu tādā virzienā, es uzskatu, ka mums jāiet pilnīgi pretējā virzienā un jāpievienojas vai kaut kā jālegalizē tā saucamais Creative Commons licence, jā, kad katrs satura radītājs var norādīt, pie kādiem nosacījumiem viņš atļauj, un lielākoties tātad atļauj ar savu darbu dalīties tālāk, ja, ka tur ir jābūt tikai atsaucei uz autoru, vai darbu drīkst pārveidot, vai drīkst izmantot komerciāli, vai nedrīkst. Vai tas apturēs pirātismu? Nē, jo programmētāji vienmēr atradīs veidus, kā noslēpties, un viņi tā kā palīdzēs cilvēkiem to uzzināt, un tā ķēde visu laiku turpināsies. Šobrīd nav tādu alternatīvu, tāpēc cilvēki vēršas pie pirātisma. Būs arī cilvēki, kur nekad negribēs maksāt, jaunieši, kuriem vienkārši nebūs šo līdzekļu. Viņi izvēlēsies, pirātismu ceļu, bet tas nenozīmē tas, ka viņi nekādā veidā līdz ar to neatbalstīs šos ražotājus, satura ražotājus. Jo viņi kaut vai stāstīs saviem draugiem, un viņi sāks fanot, viņi ies uz kino, uz filmām un pirks grāmatas par to, vai arī agri vai vēl viņiem iepatiksies grupa, viņi nopirks albumu. Artūr, par sociālo mediju vidi un aktu. Daudz runā par to, ka tas vispār sociālos medijus aizslēgts ir, bet vai tā tiešām ir? Vispār tā varētu būt, bet tā nenotiks, protams, bet tā varētu būt, jā. Jo nevelti pret aktu iestājās ne jau tikai kaut kādi pāris simt vai tūkstoši Latvijā cilvēku, ja? Bet iestājās Google, iestājās YouTube, iestājās Wikipedia, iestājās daudz lielie pasaules līmeņa spēlētāji internet satura vidē. Faktiski šis likuma projekts ir pats likums ietekmēs ne tikai lietotāju, bet arī šo vietņu uzturētājus. Principā, kā tu pašā sākumā teici, mēs tikpat labi dienā, kad parakstam šo likumu, pieņemam likumu par aktu, tā mēs tajā dienā varam principā aizvērt visas Latvijas mājaslapas ciet. Jo katra Latvijas mājaslapa kaut kādā mērā nedaudz pārkāpj, protams, vienu vai otru punktu. Es šajā aktā redzu, šajā likumā redz vairāk problēmu ne tik daudz kā pirātismu dēļ, bet cenzūras dēļ, kas principā legalizē valsti vai attiecīgus kaut kādus institūcijas legāli vērsties pret žurnālistiem, pret mēdījiem, kas varbūt ir pauduši viņiem ļoti nērtu un neizdevīgu viedokli vai nostāju. Piemēram, ja kādam ļoti nepatīk, ko tagad Artūrs Mēnesis šeit saka mums raidījumā, atbraucam no viņa paskatāmies, noteikti viņam būs kāds nelegāli lejupielādēts MP3. Ja? Un tad arī tā mēs izrēķināsimies ar viņu. Tas varbūt, ko cilvēki nesaprot, viņiem saka, ka tā ir cenzūra. Cenzūra parādīsies tajā, ka cietīs tie mazāk zinošie lietotāji, kurus kaut vai varēs sākt izsekot viņu internetu
piegādātāji. Var izveidoties dažādas firmas, kuras slēpjas aiz nosaukuma autortiesību aizsardzības firma un pieprasīt informāciju par dažādiem cilvēkiem. Akta paredz, ka principā legāli jebkuru Latvijas pilsoni attiecīgās institūcijas var nevis nočekot tikai tad, ja man ir aizdoms, ka tu esi pārkāpis, ja? Bet konstanti visu laiku tevi čekot, lai pārliecinātos, vai tik tu nepārkāp likumu. Ja? Un tā jau ir tā lielākā problēma. Tātad problēma, ka mūsu privātums, problēma, ka mūsu... Nav nevainības prezumpcija vispār. Absolūti, jā. Šis viss aktas likumprojekts ir aplam, jo tā ir vienkārši tas parāda, kā šī industrija vairs nespēja domāt radoši, vairs nespēja izdomāt jaunus veidus, kā nopelnīt. Un tāpat laikā ir ļoti daudz jaunu mūzikas labeli, žurnāli, TV, video kanāli tā tālāk, kas spēj ar saturu nopelnīt, pat dodot to saturu bez maksas. Bet, ja tu izveidot komerciālu filmu, tu gribētu, lai viņi var brīvi leju pielādēt? Nu, tas tavs biznesa projekts, filma. Es sapratu, jā, come on. Ir 2012. gads un filmu un mūzikas industrijas šis te izbīdītais. Ja? Tātad, protams, ka filmu un mūzikas industrija bīdīja šo likumprojektu arī. Izbīdītais šis te likumprojekts, kas saucās Akta, ir tā kā ķeršanās pie pēdējā salmiņa. Tā vietā, lai viņi izdomātu kaut kādu jaunu veidu, kā mēs varam nopelnīt ar mūsu māksliniekiem vai mūsu to produktu, ja? Viņi vienkārši rīkojas ļoti drastiski un defaultā mēs visi jau esam noziedznieki. Arī šai monētai ir divas puses un jāaizsargā gan ražotājs, gan patērētājs. Vienīgais jāatcerās, ka laiks iet uz priekšu un tehnoloģijas nejautās, vai likums tām ir gatavs. Sekosim līdz tam, vai no rīta pamostoties un ieskatoties spogulī, mums nebūs jāredz vārds cenzēts.